tostarp Traibekas kinofestivālā Ņujorkā, Stokholmas kinofestivālā, darbojusies arī Baltijas jūras dokumentālo filmu fórumā un strādājusi arī Baltijas filmu dienās Ņujorkā. Tad es aicinu Jūlu studijā un novēlu jums patīkamu skatīšanos un klausīšanos, un vēlos atgādināt, ka skatītājiem ir iespēja uzdot sarunas dalībniekiem jautājumus pie sarunas tiešsaistes Rigi Facebook kontā pie video. Mēs tos nodosim tālāk Jūlei. Paldies! Es neesmu vienīgā, protams, šajā sarunā šodien gribu iepazīstināt pārējiem sarunas dalībniekiem. Kā pirmo doktoru Elīnu Reiteri, kur ir kinokritiķa un pētniece, portāla Kino raksts līdzredaktore. Mēs diskusiju vispār sāksim ar viņas prezentāciju, kas dos mums pārskatu par sieviešu pārstāvniecību un reprezentāciju Latvijā. Tad mums ir arī ne studijā līdz, bet no mājām Zoomā pieslēgusies Marta Elīna Martinsone, kur ir kino un teātra režisore, kā arī publiciste un vairāk scenāriju līdzautore. Viņas filma Tīzlenes iznāca šī gada augustā, un mēs tuvāk apskatīsim arī šīs filmas saturu un sabiedrības reakcijas uz Elīnas, varbūt arī prezentācijas fona. Klāt ir arī Inese Boka-Grūbe, kur ir partneri un producenti Latvijas filmu studijā Mistrus Mēdija kopš 2005. gada. Viņas jaunākais projekts ir daudzsēriju mākslas filma Emīlija Latvijas preses karaliene, par kuru, man liekas, visi ir šobrīd dzirdējuši. Un tā iznāca šogad pirms apmēram mēneša un bija skatāma kinoteātros un TET tiešsaistes platformā. Šo arī mēs aplūkosim drusku tuvāk uz Elīnas prezentācijas fona. Tālāk mums ir arī Alise Švandere, kas ir Latvijas Universitātes kultūras un sociālās antropoloģijas studente. Un arī Uldis Zariņš pievienojās, kurš ir valsts sekretāra vietnieks kultūras ministrijā, kurš strādā ar kultūra politikas plānošanas un ieviešanas jautājumiem. Pirms Elīna sāk savu prezentāciju, gribu vienkārši ātri pieminēt, ka viņa mums pievienojas no Vācijas, kur šobrīd plosās vētra. Tā kā, ja kādā brīdī pārtrūkst internets, tad mēs gudrosim risinājumus, bet vienkārši tā kā fona informāciju. Bet citādāk lūdzu, Elīna, dod tev ekrānu. Paldies Rīga IF par uzaicinājumu piedalīties šajā sarunā, un ideālajā variantā tas būtu bijis vietas Rīgā. Tagad šādi, un tā ziņā man ir liels prieks piedalīties vismaz kaut no šāda attāluma. Tad mēs varbūt varētu sākt tos prezentācijas slaidus, ko laidīs savukārt no Rīgas. Un nākošo lūdzu. Jā. Tātad, lai runātu vispār par kaut kādu sieviešu pārstāvniecību, vienmēr ir jāsāk ar datiem, jo tas ir kaut kāds pamats, par ko runāt, jo šī frāze, par ko mēdz izteikt, bet es redzēju filmēšanas laukumā sievietes, tas tomēr nav pietiekošs, teiksim, tāds pētnieciskais pamats, lai apgalvotu, ka viņas tur ir vai viņu tur nav. Bet vispirms ir jāatbild vēl kārtējo reizi uz jautājumu, kāpēc mēs atkal runājam par sieviešu nozīmību kino nozarē, kāpēc tas atkal ir tik īpaši jāizceļ. Tāpēc, ka kino nozare ir tā joma, kurā tava dzimte principā nosaka to, kas tev ir iespējams. Un tas ir, to pierāda pētījumi visā pasaulē par sieviešu un vīriešu karjerām kino nozarē un iespējām, jo tieši tas, vai tu esi sieviete, vai tu esi vīrietis, mēs šajā gadījumā saglabājam šo bināro dalījumu, kas, protams, arī ir problemātiski, bet principā tas nosaka to, vai tu vari un cik tālu tu vari tikt kino nozarē, kas no vienas puses, protams, ir balstīts stereotipos, ka režisoriem taču jābūt parasti vīriešiem, ka tā tomēr tāda tipa profesija un producenti un tam līdzīgi. Un tāpēc ir būtiski skaitīt tās sievietes kino jomā. Un otra lieta, ko arī pierāda pētījumi, visā pasaulē, ka ir ļoti liela saistības starp to,
cik sievietes strādā galvenokārt tieši atslēgas pozīcijās, kam ir ietekme uz filmas vispārējo, uz filmas narratīvu un izskatu, tātad filmas producents, režisors un scenārists. Un tātad pasaules pētījumi pierāda to, ka ir saistības ar to, cik daudz sieviešu ir šajās 3 atslēgas pozīcijās un kā tad kajā konkrētajā filmā ir veidotis, vai tur vispār ir sieviešu tēli un kā viņi ir veidoti. Un šī pirmā tabuliņa tāpēc ir par režisoriem Latvijas spēlfilmās. Mēs šodien koncentrējamies tikai uz spēlfilmām, ja, lai nedaudz novienkāršot varbūt to stāstu. Šie ir Nacionālā kinocentra dati, kas tiek apkopoti katru gadu un iesniegti Eiropas audiovizuālajai observatorijai, kas ir tātad šī Eiropas līmeņa institūcija, kas vāc datus no visas pasaules, no visām Eiropas valstīm par to, kas notiek audiovizuālajā jomā. Un tātad šie dati ir par 2015, 16, 17, 18, 19 gads. Man gribētos, es varētu atšifrēt varbūt šoreiz. Tātad tas 15. gadā tā viena filma, par ko ir runa, ir filma Ausma, Lailas Pakalniņas filma Ausma. 16. 17. gadā nav sieviešu veidot filmu, un 18. gadā tā tad ir Saule brauc debesīs, Bille, Homo novus un Paradīze, kur viss tad ir režisors sievietes. Un 2019. gadā ir filma Blakus, un tālāk var papildināt 2020. gadu, kur kā režisors sievietes veidotā filma šajā grafikā uzrādīsies Ilzes Burkovskas Jakobsens, mans mīļākais karš, jo Latvijas statistikā šo filmetrāžu, spēlfilmu statistikā liek iekšā arī filmetrāžas animācijas. Tātad, tas ir vienkārši tādu datu īpatnība. Savukārt, papildinot uz otru galu, 2014. gadā mēs runājam par Signas Baumanas animācijas spēlfilmu Akmeņi manās kabatās. 2013. gadā nav nevienas sieviešu veidotas filmas, un 12. gadā ir Lailas Pakalniņas Picas un Melāna un Ināras Kolmanas Mona. Paskatoties uz datiem, gribētos norādīt uz 2 lietām. Viena ir tā, ka tad, kad es runāju kaut kur ar kaut kādiem saviem kolēģiem Eiropā tieši par šo sieviešu pārstāvniecību, tad es saku, ziniet, tas te no Latvijas, tad viņi tā uz mani paskatās ar tādām šausmās ieplāstām acīm un saka, kā Latvija? Tur taču no 2012. līdz 16. gadam ir bija vispār tikai 5% sieviešu veidotas filmas, jūs esat pēdējā vietā Eiropā ar šito. Jā, ir tāda lieta, tāds, savā ziņā arī statistikas pārpratums, ka cirkulē Eiropas šādos grafikos, Latvija cirkulē ar šo pēdējo vietu Eiropā, jo tur bijis kaut kāda statistikas kļūda, jo Ausma, piemēram, neparādās kā 15. gada filma, vispār tur uzrādās kā 0. Tā kā, ja gadījumā jums kādreiz gadās saskarties ar šiem datiem, tad, vai šo stāstu, ka principā tur vienkārši jau sāksim ar to, ka tur ir kļūda. Bet tātad, šādas dažādi tipi skaitļu rotaļas arī ir iespējamas skatoties uz šiem datiem. Un otra lieta, kas ir, ko rāda nevien tikai Latvijas dati, bet tas ļoti labi sadara ar to, ko uzrāda arī dažādi pētījumi pasaulē tagad par šiem sieviešu režisoru veidotajām filmām, ka ja mums gribētos domāt, ka jo vairāk runā par sieviešu lomu kino industrijā un veidojot aizvien vairāk valstis, veidot dažādas speciālas atbalsta programmas, ka tad tas notiek ar kaut kādu tādu attīstību, ka lūk, ar katru gadu ir vairāk vai tiek sasniegts kaut ka rodas kaut kāda lielāka apziņa, ka par to ir īpaši jāpiedomā un tām sievietēm kaut kāds atbalsts vairāk ir jāsniedz. Bet tātad, kā jūs redzat, arī Latvijas datos šeit ir milzīga tā datu fluktuācija. Lūk, ir šis 18. gads, kad bija 4 sieviešu režisoru veidotas filmas, un tad atkal ir Blakus ir 1, un 20. gadā atkal ir tikai 1. Un
protams, ir ļoti sarežģīts tāds dažādu iemeslu kopums, par ko varbūt Alisa var varbūt vairāk kaut ko komentēt, bet šajā kontekstā es gribētu pieminēt vienu piemēru, kas tagad mēģina risināt un pētīt, kāpēc tā ir, kāpēc tas viens no iemesliem, kāpēc tās sievietes tomēr neparādās tik daudz, kā mums gribētos, jo Itālijā jau pāris gadus ir spēkā tāda īpaša atbalsta sistēma sieviešu filmu projektu, sieviešu režisoru veidotiem filmu projektiem. Viņas saņem bonus punktus kad viņas piesakās uz finansējumu. Un tā kā tas projekts, šis atbalsta sistēma strādā jau pāris gadus, tad tagad pētniekiem jau ir dati, ko analizēt. Un šī sistēma uzrāda, ka mēs sievietēm dodam tagad papildus bonus punktus, bet vienalga finansējumu, kad skatās to sieviešu projekti, cik daudz viņi saņem finansējumu, tas pieaugums tur ir kaut kāds 1–2%. Kas notiek? Mēs taču, tā sacīt, sistēma taču tagad ir tik labvēlīga. Kāpēc nav notikušas kaut kādas tādas, manāmākas, kardinālākas izmaiņas? Un tad, skatoties tuvāk, parādās, ka tur ir tāda aiza, kurā sievietes principā iekrīt. Un tā aiza ir apmēram pēc studiju beigšanas. Jo viņas tad viņas ir sievietes vienkārši ir tajā dzīves posmā, kad viņām vienlaicīgi būtu, no vienas puses viņām būtu tagad jātaisa ļoti daudz, 1., 2., 3. filma un ļoti aktīvi jāstrādā. Vienlaicīgi viņas to brīdi viņas precās, viņām dzimst bērni, un bieži vien šīs abas lietas tomēr nevar savienot, un vēl vairāk tāpēc, principā sievietēm kino nozarē tā bērnu piedzimšana ir tas lūzuma punkts karjerās. Ļoti bieži. Tas ir tieši par šo tēmu. Vispār pasaulē šobrīd ir vēl ārkārtīgi maz pētījumu tieši sievietes mācas kino nozarē, bet tas, ko arī es tagad pētīju, visu pagājušo Covid ziemu, tieši arī attiecībā uz Latvijas kino nozari, tas ir tieši tāpat. Tur teikt, ka Latvijā tas ir daudz labāk. Protams, ka tur ļoti daudz visādi struktūrāli elementi ir klāti, tas saistīts arī to, cik kuram ir finanses līdzekļi, varbūt nolgot auklis un mamma, kaut kādas omītes un tam līdzīgi, kas kā varbūt palīdzēt tos bērnus pieskatīt. Bet kino nozarē tie ir sistēmiski iemesli. Tās ir šīs garās filmēšanas maiņas, darbs prom no mājām ilgākā laika periodā un tā tālāk, kas vienkārši liedz. Ja tev ir bērns, šis darba ritms nav savienojams. Un tāpat ir ja tev ir bērns, ir kino nozara, kas strādā aizvien, ja tu gribi kāpt augstāk, pa karjeras kāpnēm, tas nozīmē, ka tev kino nozarē bieži vien ir jāveido internacionāli, kas starptautiska karjera, un ja tev ir bērns, tev ir problemātiski visu laiku braukāt kaut kādiem ārzemju semināriem, festivāliem, tā tālāk. Un kas, es runāju arī sievietēm, kas saka, viņas redz, ka viņas savā tajā profesijā, viņas ar mazu bērnu, ja viņam mājās ir bērns, viņas tāpat nespēs attīstīties tālāk, viņas labāk mainīs nozari, strādāt kaut kur citur, kur viņas redz, ka viņām ir kaut kādas tālākas attīstības iespējas un perspektīvas. Elīna, piedodiet, domājot par laiku, lai mēs varētu pāriet uz nākamo slaidu. Jā, paldies, es teicu, ka šis būs īsti, jā? Okay. Bet tā nākošais ir producenti, jā? Tātad tur tie dati ir līdzīgi, bet tur it kā nedaudz parādās tas zaļais, kas ir tātad, kur ir balans starp dzimumiem, tātad jauktās komandas. Un ja mēs varam nākošo, jo visinteresantākie dati ir, tātad nākošais slaids ir par scenāristiem. Lūdzu. Jā. Un tieši scenāristos parādās, ka ir visvairāk. Tā ir tā pozīcija Latvijā, kur vismaz šajos gados, kas mums ir šeit kā datu tāds paraugs, ir visvairāk sastopams sievietes. Kāpēc tas tā?
Tas ir, arī pasaules dati rāda, ka tas ir, ka šis scenārijs ir tā pozīcija, kur sievietes būs drīzāk, arī tāpēc, ka to var strādāt vienkārši no mājām, jebkurā diennakts laikā. Tas, ka neesmu piesaistīts tomēr tik daudz kaut kādiem ārējiem procesiem. Un tad nākošais, varētu palūkt nākošos. Un te mēs pārējām uz reprezentācijas jautājumu, tātad par to, cik daudz sieviešu tēlu vai vīriešu tēlu redzam uz Latvijas ekrāniem. Šie dati par 2018. un 2019. gadu. Te citēju Ingas Pērkones grāmatu datus, ko ir Inga Pērkone rādījusi savā grāmatā Aktiermākslas Latvijas, tātad ekrāna skatuve Aktiermākslas Latvijas kino, kas iznāca pagājušajā gadā. Un jāatzīstās, ka tad, kad Rifa kolēģi šodien to infografiku salika, tad man liekas, ka tā aile ar tiem melniem baļķīšiem rādas ļoti skaidri. Tātad tas ir dominē vīrietis vai vīriešu grupa. Un šajos 2 gados, tad 18. un 19. gadā, ir tikai 3 filmas, kur mēs varam teikt, ka dominē sievieti vai sieviešu grupa. Tā ir filma Bille, Paradīze 89 un filma seriāls Tur. Un tātad tie, kur ir šis dominē atšķirīgu dzimumu varoņu pāris vai grupa, tas ir 7 miljārdi gadu pirms pasaules gala, Blēži, Blakus un Klases salidojums. Man liekas, ka šie dati mums palīdz ieraudzīt arī to, kāpēc tik būtiski tagad ir runāt par Emīliju un Tīzlenēm, ko tas ienes, un arī filmu Blakus, tātad, kas ir nedaudz vecāka, kas ir tas jaunais, ko šīs filmas ienes Latvijas kino ainavā, ja mēs skatāmies arī uz 90. gadiem un 21. gadsimta sākumu, es atļaušos nocitēt vēlreiz Ingu Pērkoni, kura raksta, ka tātad šajā laika periodā Latvijas kino vērojams patriarchālā narratīva uzplaukums. Centrā ir vai nu vīrieši, vai ja sievietes, tad vīrieši ir viņas dzīves piepildījums. Tā, man liekas, ir galvenā problēma, kas arī man kā skatītāji, ar kuru saskaros, ja man ir jāskatās filmas no 90. gadiem un arī no šīs pirmās 21. gadsimta 10 gadus. Jo, ja mēs runājam par Unas Cēlmas filmām, seko man un nerunā par to, kur tātad, kas ir savā ziņā filmas, ar kurām es uzaugu, ka tomēr man gan toreiz, gan tagad ir grūti identificēties ar šīm sievietēm, kurām galvenā tēma, par ko runāt un kas satrauc tomēr ir un paliek šis vīrietis, kā viņas dzīves jēga. Es domāju, es atvainojos ievadam, tad tas varētu pietikt. Jā, super, Elīna, paldies. Tā, tagad melns uz balta redzot šos datus, man interesē dzirdēt jūsu reakcijas, sajūtas, vai tas kādu ir pārsteidzis vai sabēdinājis. Varbūt, Ines, ja tu sāc, kā tu jūties par šiem melnbaltiem faktiem? Jā, paldies, Elīna, par pārskatu. Es gribētu sacīt to, ka man šķiet, ka ir vērtīgi paskatīties arī tādu aspektu, ka filmas nerad Latvijā un ne tikai Latvijā top tādā ilgākā laika posmā un no attīstības, no filmas projekta attīstīšanas sākšanas brīdim līdz brīdim, kad tā nonāk pie skatītājiem, tie var būt 3 līdz 5 gadi apmēram. Tātad filmas, kuras ir nonākušas pie skatītājiem 18. un 19. gadā, visticamāk, kas ir tikušas sākt. Tās režisori un scenāristi sāk attīstīt pirms 3 līdz 5 gadiem, un tajā laikā Latvijas kino droši vien atradās zināmā tādā krīzes situācijā. Tāpēc arī tas droši vien būtu jāņem vērā, un arī fakts, ka
filmu ražošanai un filmu attīstīšanai, manuprāt, Latvijā tieši no sieviešu režisoru un scenāristu reprezentācijas viedokļa ir novērojams tāds pozitīva dinamika, jo 2020. gadā un 2021. gadā ir atbalstīti daudz vairāk sieviešu režisoru veidoti projekti. Un 2021. gadā, piemēram, ir atbalstīts, tad šogad ir atbalstīts 3 sieviešu režisoru spēlfilmas un tikai 1 vīriešu režisoru spēlfilma. Arī attīstībā ir novērojama tieši tāda pati pozitīva dinamika. Tā kā es domāju, ka pakāpeniski Latvijā ir novērojama tāda augšupejoša tendence šajā jautājumā. Un tad es gribētu vēl piebilst tādu faktu, ka skatoties uz Eiropas padomes audiovizuālā fonda Jurmāžas stratēģiju 2021–2023 gadam, mēs redzam, ka šis fonds ir sācis lūkoties uz projektiem, saucot tos, vērtējot to, vai tie ir sieviešu stāstī vai nē, skatoties uz to kā uz female driven stories, kas ir sieviešu stāsti, kurus veido ne tikai sievieti režisori, bet kuru kadrā un aizkadrā 60% no filmu veidotājiem ir sievietes. Tātad tās ir ne tikai scenāristas, režisoras, producentes, bet arī vairāku citu departamentu pārstāvi, gan operatore, gan izpildu producenti, gan komponisti, gan montāžas režisori. Arī šīs profesijas pamazām ienāk šajā statistikā, kas vērtē to, vai šis stāsts tiek veidots kā sieviešu stāsts, kā female driven story vai kā citādi. Tādēļ es domāju, ka pamazām paplašinās tas veids, kā mēs varam runāt par sieviešu stāstiem kopumā. Un, manuprāt, Latvijas kino industrijā ir ļoti komandas parasti atrodas diezgan tādā labā balansā. Labi sākt uz tādas pozitīvas nots, un tā kā tu minēji arī tās Eiropas vadlīnijas, Uldi, man interesē, kā tu reaģēji uz šiem datiem, un vai tās vadlīnijas, par kurām Ines runāja, tās ietekmē arī Latvijas vietējo politiku? Jā, sveiki. Pirmkārt par statistiku, protams, es domāju, ka Elīna būs pirmā, kas piekritīs, kad viena bišķiņa problēma ar Latvijas datiem ir tā saucamais, es pat nezinu latviski ekvivalenti, bet angliski tas ir sample size, kā mēs zinām, ka uz Latvijā iznākošo filmu skaiti, jebkura tur šāda te svārstība vienā vai otrā gadā, tas, kas arī tika teikts, kad, šogad, piemēram, ir ļoti laba tā statistika, kad ir 3-1. Nākamgad būs cits valsts atbalsts, sakratīs citām filmām, tā statistika pēkšņi atkal būs tāda, kā Elīna saka, kolēģi Eiropā saķer šausmās galvu un saka, ārprāt, kas jums tur notiek. Tā kā tas ir viens tāds mazs sāls graudiņš, protams, šim te statistikai, protams, ļoti lieliski un paldies, ka Elīna to ir uzņēmusies apkopot un man prieks dzirdēt, ka arī varētu būt, cik es saprotu, pieejama arī detalizētāk statistika arī citos līmeņos, kas ir zem šīm 3 vadošajām pozīcijām. Bet jā, kopumā es zinu, kad arī piedaloties radošās Eiropas mēdīju programmu komitejas darbā, tur kino nozarē jau tiešām vairākus gadus Eiropas līmenī ļoti apzināti iet uz šo te sieviešu reprezentativitātes jautājumu aktualizēšanu, un tam tiek pievērsta ļoti liela nozīme. Un kas ir interesanti, arī, kā jūs zināt, radošās Eiropas programma, viņi ir dalīti lielos divajās plūsmās, tātad ir mēdīju un ir kultūras programma. Un kultūras programmā tikai tagad arī Eiropas līmenī pamazām raisās tās sarunas, ka mēdīju programma visu laiku tik ārkārtīgi daudz runā par šo tematiku. Varbūt arī kultūras programmā mums vajadzētu sākt par to domāt. Tā kā es īsti nezinu šo te ģenēzi, kāpēc šī te sieviešu līdzdalības
un reprezentatīvitātes tematika ir tik ļoti aktualizēsies tieši kino jomā, bet paredzams, ka, acīm redzot, tā ir Eiropas tendence, kam Eiropas Savienības līmenī tiek aizvien vairāk uzmanības pievērsts, un šī tematika tiek aizvien vairāk skatīta arī ārpus kino jomas, un teikšu godīgi, ka Latvijas kultūra politikā šobrīd šim nav jautājumam piešķirta tāda ļoti akcentēta nozīme, bet, acīm redzot, kaut kādā agrāk vai vēlāk, es domāju, mums nāksies arī domāt, ko ar to darīt. Ļoti labi, ka ir arī Eiropas piemēri gana daudz, kad pieeja, kas man būtu kā pirmā nākos prātā, kad vai mēs varam, vērtējot filmu projektus, piešķirt kaut kādus papildu punktus, kad, kā itāļu piemērs rāda, tas acīm redzot īsti labi nestrādā, tad ir jādomā kāds cits pieejas. Tā kā es domāju, ir tiešām forši, kad šī diskusija varētu būt tāds starta punkts, lai šo te jautājumu tomēr nonestu līdz plašākai sabiedrības apziņai un arī manā personā lēmumu pieņēmēju politikas veidotāju apziņai. Pirms es nododu tālāk Martai un Alisei, es gribu tomēr dekonstruēt tavas āles graudiņu mazliet, jo man liekas, ka jā, protams, ka var, tās svārstības eksistē, bet nav tā, ka pēdējos 30 gadus ir katru gadu atšķirās. Man liekas, ka vairākums gados tomēr tā īpatsvars ir vīriešu pusē. Tas tā vienkārši maziņa piebilde, pirms dod vārdu Alisei, kādas ir reakcijas. Jā, paldies par prezentāciju. Un jā, vispār arī par manas uzaicināšanu šeit. Centīšos sniegt tādu antropoloģisku redzējumu. Viens, ko es varu noteikti piekrist tam, ka protams, kad sievietes ir tās, kas veido kino, tad ir arī lielāka iespēja, ka tas, ko mēs redzēsim, ir kaut kā tuvāk realitātei, tam tuvāk tam sievietes stāstam, jo stāstīt par kādu citu, tas uzreiz ietver visādi veidu pieņēmumus. Tāpēc, jā, es domāju, ka kino, tā kā viens no šīs sarunas jautājumiem vispār bija par to, vai kino kaut kā atspoguļo realitāti, vai to, es domāju, ka daudz vairāk konstruē nekā atspoguļo, un tieši šī iemesla dēļ, ko mēs jau redzam, kas ir tie cilvēki, kas veido kino, un tas nav, teiksim, tā sabiedrības mini-ekvivalents. Teiksim, es pieņemu, ka ne dzimtas jautājumā, teiksim, tajā dalījumā sievietēs un vīriešos, gan arī cita veida pārstāvniecībā. Bet, jā, papildinot varbūt to, ko Elīna jau minēja savā prezentācijā par to, kāpēc tie skaitļi varbūt ir tādi, ka sievietes ir mazāk kā režisoras vai scenāristas vai producents. Tas ir principā jā, tas, ko tu jau minēji par to, ka viens ir noteikti tā puse, kas sniedz šo finansējumu, un es par Latviju, es nepārzinu šo tik labi, bet, teiksim, jā, tad ir jāskatās, kurš, teiksim, izvērtē projektus un sniedz to naudu, un tad tā otra puse ir, jā, cik sievietēm vispār ir laiks pievērsties šim, un Latvijā vismaz tā situācija ir tāda, ka, divu faktoru tādā kombinācijā ir teiksim, ļoti grūti tad, kad piedzimst bērni, veidot ģimeni, ir ļoti grūti turpināt to karjeru ne tikai, teiksim, kino industrijā, arī akadēmiskajā vidē un citās vidēs. Un tas, es domāju, ir tāpēc, ka viens mums ir tomēr tās tradicionālās dzimtes lomas par to, kad sieviete ir vairāk, tas tā kā ģimenes cilvēks, kurš parūpēsies vai par māju vai par bērniem. Un otrs ir tas, ka, un kopā ar to, ka ir tāda varbūt individualistiska domāšana, ka tagad jau viss ir iespējams un sievietes var paši strādāt un var par sevi parūpēties. Un tad kā
šīs divas domāšanas, teiksim, kuras pastāv līdzās viena otrai, kā, teiksim, navigēt šajā situācijā, tas, protams, ir diezgan grūti. Un, es domāju, tas būtu viens no skaidrojumiem, kāpēc tā situācija ir tāda, kāda viņi ir, kā mēs redzam, skaitļos. Pirms ķeramies pie Martas un Tīzlinēm, es gribēju paprasīt, lai mums tādas gluda pārēja ir Alisei vēl paprasīt, bet kāda ir atgriezeniskā saite? Tā varbūt ir klišeja domāt, ka tā kā, mēs saskatāmies filmas un tad mēs darām tā kā filmās, bet varbūt tiešām, ko tas mums dotu, ja būtu labāka šī sieviešu reprezentācija kino ilgākus gadus? Man grūti kaut kā tā spriest, kā būtu, ja būtu. Protams, jo vairāk kaut kā var identificēties ar tiem varoņiem, jo, labi, mēs droši vien nonāksim līdz tam jautājumam, ar ko mēs varam identificēt, bet, tas ir vienkārši, tas konstruē to realitāti. Es nezinu, kā lai citādāk, es nevaru tā īsti spekulēt, kā būtu, ja būtu, teiksim, dažādāk. Es pieņemu, ka... es nezinu, mēs vienkārši... Labi, es domāju, tiksim sarunas gaitā, tiksim arī pie kaut kādas skaidrības. Labi, tā kā es minēju, es labprāt dodu vārdu arī Martai, un varam sākt runāt par Tīzlinēm un par Emīliju, bet varbūt... kā tika minēts, ka filma Tīzlenes ir tāds jauks, priecīgs mums pārsteigums, kas izraujas no šīs statistikas. Un gribēju Martai paprasīt drusku padziļinātāk pastāstīt, kā tapa šī filma un vai tas bija tieši ar tādu nodomu. Vārdu tev vispār. Sveiki. Pirmkārt, ko es varu teikt par to statistiku, tur nekāda pārsteiguma nav, jo es arī lasīju Ingas Pērkones grāmatu un skatījusies šīs tabulas, bet mazliet par to, kas tika runāts iepriekš, par šo, kā mainās pasaule īstenībā un uztvere, ņemot vērā to, kādas kino un kādi seriāli tiek patērēti. Tur man ir ļoti labs piemērs visi tie jaunieši, ar kuriem es strādāju, filmējot filmas Tīzlenes, kuri ir uzauguši, teiksim tā, 20 gadus gandrīz vēlāk. Viņi ir daudz jaunāki un viņi ir uzauguši ar ļoti tādu dažādāku kino un seriāliem, un es vienkārši redzu to izmaiņu, kāda es biju pusauģu gados, kad piemēram, sieviešu stāsti televīzijā, kādi tie bija tad un cik to bija maz, un kā ir tagad, kad to stāstu ir tik daudz vairāk un tie ir tik dažādāki. Šie jaunieši ir daudz atvērtāki, ļoti bieži var redzēt arī to, ka meitenes nejūtās tik šausmīgi nekomfortabli par sevi. Un viņi labāk īstenībā, viņi vienkārši labāk izturas viens pret otru, nekā es atceros, kā manā klasē vai manā skolā vai vispār tajā laikā bija. Un tas dod kaut kādu cerību un arī ļoti skaidri norāda to, ka jo vairāk tu vari kaut ko sev līdzīgu saskatīt kino un filmās, kas tomēr ir sevišķi pusauģu vecumā, tas, ko tu patērē visvairāk, jo lielāku nozīmi. Cik liela tam ir nozīme, jo tas ir kaut kāds ļoti spēcīgs personību formējošs laiks. Un, ja tu sevi neredz uz ekrāna, tev ir sajūta, ka tevis nav. Un tas, man liekas, vēl trakāk, tā kā, protams, iet nevis tikai dzimumu nodalījumā, bet rasu un seksuālās orientācijas nodalījumā, ka ja tu neredzi nevienu uz ekrāna, kas izskatās kā tu, tevis nav. Un tas ir sevišķi mēs pusauģu vecumā ir pats sāpīgākais, jo tu gribi tikt pieņemts, tu gribi, lai tu esi kaut kādā grupā. Un ja tu neesi teiksim, tā stilīgo tīņu grupā, ko rāda tīņu seriālā, tas ir ļoti sāpīgi. Bet, ko es varu pastāstīt par Tīzlenēm, tas netapa kā projekts, lai būtu pamainīt statistiku Latvijas kino. Tas vienkārši tapa kā stāsts. Man radās doma par šo stāstu, atceroties tieši tos savus pusauģu gadus, kurus man ir sanācis kaut kādu citu projektu sakarā, tur performances, izrādes pētīt. Un gribējās uztaisīt stāstu par meiteņu draudzību, jo
Arī tas, ka tas ir kaut kas tāds, kas trūks, nav īpaši daudz stāstu par sieviešu draudzību. Jā, šis sieviešu draudzība arī parādās Emīlijā, kas man ļoti iepriecēja, man ļoti patika. Es tagad jaucu aktrišu vārdus ar tēliem, bet Emīlijas un Bērtas laikam, ja? Draudzība. Jā, Bērta Emīlijas uzticības persona, Vaiva Broka. Jā, Ines, vai tu vari pastāstīt, kā tapa seriāls un vai tieši tā draudzība, kad tas izpeldēja kā viens no galvenajiem tematiem? Jā, seriāls daudzsēriju filmā Emīlija, Latvijas preses karaliene tapa kā tāds komandas darbs. Mēs uzaicinājām pie šī darba strādāt un scenāriju veidot 3 scenāristus, Ivo Briedi, Vaņutu Rubesu un Aivu Birbeli, un arī 3 režisorus, kuri strādāja pie šī stāsta veidošanas un arī piedalījās scenārija rakstīšanas procesā. Un, attiecīgi, tad tās tēmas, kas scenāristiem un režisoriem šķita aktuālas un kuras viņi vēlējās izvirzīt priekšplānā un prioritizēt, tās bija tās, kuras arī mēs redzam atveidotas uz ekrāna filmas gala rezultātā. Un tātad ne tikai spēcīgas sievietes tēls, uzņēmējs, līderis stāsts, bet arī stāsts par sieviešu solidaritāti, par draudzību. Tie visi bija stāsti, kur režisoriem likās pietiekami svarīgi, un arī scenāristiem, un mums kā producentiem, lai tie nonāktu uz ekrānu un lai tie tiktu izstāstīti. Un arī auditorijas reakcija uz mūsu filmu kopumā ļoti pozitīvi vērtējama, manuprāt, ņemot vērā to, ka šī filma tika demonstrēta tādā unikālā veidā gan kinoteātrī, gan VOD platformā vienlaicīgi. Mums ir izdevies pirmajās 3 nedēļās līdz šī brīža lockdown iestāšanās brīdim sasniegt vairāk kā 6000 skatītāju kinoteātrī, kas, manuprāt, ir tāds ļoti iespaidīgs skaitlis, ņemot vērā to, ka, kā jūs minēja, vienlaicīgi arī VOD TET+ platformā šis darbs ir noskatāms. Un, Marta, kādas ir bijušas reakcijas par tavu filmu un cik ir bijuši skatītāji? Jāsaka, ka pārsteidzošā kārtā reakcijas ir bijušas ļoti labas, gan no kolēģiem, gan skatītājiem, arī no jauniešiem, ar kuriem es esmu pēc tam runājis, jo tas tomēr bija tas primārais, kad vai vispār jauniešus interesē šis stāsts. Par skaitļiem, šobrīd man nav paši pēdējie skaitļi, es runāju šodien ar producentu Gunti Trekteri, mums ir aptuveni līdz pagājušajai nedēļai kaut kā 9000 skatītāju kinoteātros, bet cik ir tetā, kad pirms 2 nedēļām, manuprāt, viņi sāk rādīt, man nav nejausmas, es nezināšu vienkārši teikt, jo mums nav vēl statistikas nekādas par to, kas ir skumji, protams, tā teikt, kad Covid laikam tas ir ļoti labi, jo, ko tas nozīmē, bet, tā tas šobrīd, diemžēl, ir, un tur neko nevar padarīt, tā kā par to ir, var sakot, vienkārši par to ir jāpriecājas, ka vispār ir joprojām cilvēks iet uz kino, ņemot vērā to, cik vispār šobrīd iet uz kinoteātriem. Tā kā, jā, atsauksmes ir labas, esam bijuši 2 festivālos Čehijā un Vācijā, kur arī bija skatītāju atsauksmes ļoti labas. Un vienmēr satikām kādus bērnus, fanus, kas nāca pastāstīt par savām mīļākajām ainām un gribēja fotografēties un tā kā, tāds, manuprāt, tāds patīkams piedzīvojums šis viss ir bijis. Tā kā, var redzēt to, ka, ir interesē šis stāsts, un ka tas ir par 3 meitenēm nenozīmē to, ka uz šo filmu iet tikai meitenes vai sievietes, tā arī nav. Man tieši šodien vēl zvanīja draugs, kurš bija aizvedis savu dēlu, un cik ļoti viņam ir patikusi filma. Un, tā kā, nav tā, ka šis stereotips, kad, ja būs sieviete galvenā varone, tad pilnībā neviens vīrietis neies uz filmu. Un otrkārt, man šķiet, tas nav tā kā, ka visi šie
kontekstu par to, ka pat vīriešiem patiks vai vēl kaut kas, ko es nesen izlasīju, ka Salmans Rušdī bija uz Bridžetas Džonas dienas grāmatas vāk rakstīja šo atsauksmi, ka smiesies pat vīrieši. Man likās, wow, paldies, tas ir tik liels kompliments un pats galvenais, vai ne? Nu, tā kā, nu jā, man liekas, ka tā forši ir gājis filmai un turpina iet, jo viņa vēl joprojām tetā rāda un varbūt kādreiz būs arī kinoteātri vaļā un varēs vēl skatīties. Vai Elīnai Alisai Uldam ir kādi komentāri par filmām? Ja ne, tad varu drusku dziļāk uzstādīt cits jautājums, vai jums kaut kas iedvesmoja? Nē, labi. Nē, mēs noteikti varam parunāt par filmu. Jā, Alis, ja tev kādi novērojumi vai komentāri? Jā, par to pozitīvo pusi domājot, es domāju, jā, ir ļoti forši, ka Tizlanēs, kā es to redzu, izceļ kaut kādas tādas prasības pret sievietēm, kuras, tajā kaut kādā tādā caur joku varbūt izspēlējot vai kaut kā īpaši izceļot, viņas parādas kā problemātiskas un tad liek padomāt, vai mēs tiešām tā kā gribam šādi dzīvot un šādi komunicēt un izvirzīt šādas prasības pret citiem cilvēkiem. Un arī tas, ka padomāt par to, kas ir draudzība. Es pilnībā piekrītu, ka par draudzību daudz mazāk runā nekā par romantiskām attiecībām. Līdz ar to tas arī ir forši. Un kad apzināties meitenēm, ka nevajag... ka tas stilīgums vai kas viņš nerodas caur vīriešiem un gal galā, kas tad vispār ir tas stilīgums, uz ko mēs gribam tiekties. Un tā gribētos domāt, ka tie jaunieši arī tos filmas beigās saprot, ka tā atšķirība, tā dažādība noteikti nevajadzētu likt mums kaut kā skatīties uz cilvēkiem sliktajos, labajos vai stilīgajos un nestilīgajos. Tas tā par tādām varbūt pozitīvajām ietekmēm no šīs filmas. Jā, runājot par stilīgumu, man liekas, ka bieži to meklē, to ietekmē popkultūra un Tizlanēs tieši ļoti uzkrītoši, protams, ir popkultūra un tieši šis nodalījums starp amerikāņu un vietējo latviešu popkultūru. Marta, vai tu varētu pastāstīt vairāk par saviem iedvesmas avotiem un šīm amerikāņu filmām, kuras tu piemini, un kā tu izdomāji to nostādīt viņus tā kā pret viens otru filmā? Es tieši šorīt pirms diskusijas paspēju nostīties vēlreiz seriālu Eņģelis, kas ir spin-offs seriālam Buffy pret vampīriem, un es joprojām uzskatu, ka tas ir ģeniāls televīzijas piemērs. Un, tas ir, piemēram, viens no tādiem tā laika piemēriem, kas arī, kas bija viens no iedvesmas avotiem, jo, piemēram, tas arī bija manā pusaudzībā pirmais seriāls, kur ir stiprs sievietes tēls galvenajā lomā, kur viss nenotiek par to, kā sievietes cīnās par džekiem, kas bija, piemēram, Beverly Hillsā, arī Glābējas manā. Varbūt visos seriālos viss gāja ap to. Bet šis pretnostatījums, tagad jau ir tieši tas pats, nav jau tā, ka piepieši visi jaunieši nepatērē amerikāņu popkultūru. Sevišķi ar Netflix, kas ir pilnīgi, man liekas, ka Netflix ir sava veida, viņiem ir pat sava estētika un sava veida, sevišķi arī šis tīņu seriāla stils, jo es viņus visus joprojām skatos, tāpēc es jūtos kompetenti par šo ļoti svarīgo jautājumu spriest. Bet viņi patērē tieši to pašu popkultūru, viņi vēl joprojām vēl jau vairāk ar internetu pieejamību, viss arī TikTok saturs, kurš viss ir balstīts patiesībā lielākoties amerikāņu vai angliski runājošās pasaules uztverē un to, kā tas veidojas, un to nevar īsti tā nodalīt. Un tieši tāpatās jau bija arī 2000-ajos, kas ir Tizleņu, teiksim tā, laiks. Tas bija tas brīdis, kad parādījās, beidzot bija internets, kad parādījās aizvien vairāk televīzijas kanālu, bija satelīta televīzija, kad varēja skatīties filmas un seriāls no visas pasaules, lai arī reizēm vācu valodā. Tāpēc manas vācu valodas zināšanas parasti aprobežojās ar runām par vampīriem vai raganām, jo tad to es biju iemācījusies. Un tā kā,
tas, man liekas, ir ļoti dabisks pretnostatījums. Plus vēl arī tas, par ko tika runāts, ka vai filmas veido to, kā mēs uztveram pasauli, vai filmas to kopē. Un, tomēr, manuprāt, sevišķi pusaudžu vecumā vairāk veido to, kā mēs uzvedamies. Un tāpēc bieži vien arī skolā var manīt to, kā tiek mēģināts kopēt šīs seriāla attiecības. Tāpēc arī šīs hierarhijas veidojas tā. Un tāpēc man bija svarīgi runāt arī savā filmā par to, ka, kā tu saskaties filmas, un no tā jau tu mēģini kaut kā izdomāt, kas tu būsi. Jā, Ulda, tagad es gribu vērsties pie tevis, jo man liekas, ka te diezgan skaidri izskan, ka jaunieši varbūt neskatās uz vietējo kultūru formatīvajos gados, un arī es izlasīju kultūra politikas pamatnostādnes, kur ir uzsvērta gan piederības sajūta, ka tas ir kultūrai, to ir jāveicina, un arī ir uzsvērts, ka īpaši svarīgi ir izpratne par kultūru veidot pirmajos dzīves gados. Tā kā jā, ir pateikts, ka tas ir svarīgi, bet ja tad šajos gados jaunieši vairāk skatās uz ārzemēm, vai tu to saredzi kā problēmu, un vai tas ir arī parādījies kā jautājums dienas kārtībā? Laikam jau politkorekti mūsdienās ir saukta problēmas par izaicinājumiem, un šīs pilnīgi noteikti ir izaicinājums arī mums, nepavelti arī šī tematika ir iezīmēta kultūra politikas pamatnostādnēs, un tas man arī bija, patiesībā sakot, lielā mērā pārdomas, klausoties iepriekšējos runātājos, ka, protams, ir forši, man ir prieks dzirdēt, ka Emīlija ierobežotā laikā ir spējusi uzrunāt 6000 cilvēkus, aiziet klātienē uz kino, noskatīties, un es ticu, ka arī Tizlēns atradīs, turpinās atrast savu auditoriju un uzrunāt. Tomēr es domāju, mums ir jābūt ļoti realistiskiem savās aplēsēs un ekspektācijās, latviski sakot, par to, kāda reāli ir Latvijas kinoprodukcijas ietekme uz šo te, nebūtu pareizi dzīves ziņas veidošanu, bet tiešām kādu nospiedumu šis te Latvijas kultūras produkcija, tā skatā filmu produkcija, veido uz mūsu sabiedrību. Jo tīri no savas pieredzes man ārkārtīgi pārsteidza, tagad šodien ir mums kas ceturtdiena, pirmdiena mums rāda LTV1 raidījumu VIP, kur, kā zināms, ir ļoti erudīti, gudri zinoši cilvēki, un kuri uzkārās uz jautājumu, kur tiešā tekstā ir viņiem pavaicāts, ar lomu kādā latviešu filmā slavens kļuva jaunietis Oto Brantevits. Un sēž 6 cilvēki, gudri, erudīti cilvēki, bola acis, un mums gribās domāt, ka Dvēseļputenis ir absolūts superhīts, ko noskatījās jebkurš latvietis vairākas reizes. Nevēl 6 erudītas televīzijas ekrānā nemāk atbildēt jautājumu, kas ir Oto Brantevits. Tā kā varbūt tā korelācija nav īsti tieši, es varu saprast, ka cilvēki var nezināt, bet tas ir tieši tas, kas mūsu kultūras ministrijā biedē, un līdz ar to ir, ko mēs esam izvirzījuši kultūra politikas pamatnostādnēs par uzdevumu, lai tomēr šis te kultūras patēriņš, Latvijā radītās kultūras produktu patēriņš, lai tas nonāk vairāk pie Latvijas iedzīvotājiem. Un tur, protams, nav tādu vieglu un vienkāršu un arī lētu risinājumu. Protams, ja valsts varētu atļauties, Latvijas kino produkcijai nopirkt raidlaiku tetā vai kaut vai reklāmas kampaņas, atbalstīt producentus ar raidlaikiem, ar reklāmas laikiem televīzijā, bet valstī jau naudas, kā vienmēr, ir tik, cik ir. Un līdz ar to, protams, veidojās šī situācija, ka skatoties ir uz savām meitām, kad viņām arī šie te role modeļi, kā latviski sakot, viņiem, kas ir, leja no zvaigžņu kariem, un tad šitais te bērni no A Series of Unfortunate Events, Lemony Snickets, tātad arī Netflix un no latviešiem. Bildes, ar citu, bildi iespiedās prātā, tā kā viss nav tik slikti. Bet jā, tas, ko mēs praktiski varam darīt, lai es mēģinātu savu verbalēšanu kaut kā rezumēt ar kaut ko, tomēr viena no vērtīgākajām lietām, manuprāt, kas atstāja un atstās nospiedumu uz kultūra politiku, ir tomēr skolas Somas programma, kuras mērķis ir tieši šāds ar
dažādu formu, gan muzeju, gan literatūras, gan kino, gan citu nozaru piedāvājumu rādīt bērniem Latvijas kultūru. Es zinu, ka filmu nozara ir diezgan aktīvi ar šo iesaistījušies, arī Filmas LV un kinocentrs runā ar pedagogiem un stāsta un meklē ceļus, kā iekļaut arī filmas, Latvijas filmu produkciju skolu programmās. Tā kā es teiktu, ka ilgtermiņā tas droši vien ir tas labākais un tas praktiskais ceļš, ko mēs tiešām varam darīt, jo pieaugušs cilvēks varbūt ir grūtāk pārmācīt, bet tiešām, ja mēs iemācām mūsu bērniem skatīties pirmkārt mūsu kultūras produkciju, runāt un domāt par viņu, tad tomēr tas mums dod zinām kaut kādu garantiju ilgtermiņā arī nākotnē. Tagad man jautājums Elīnai un Alisei varbūt, vai jums liekas, ka strukturālas, sistēmiskas problēmas var izsināt caur to pašu struktūru vai sistēmu? Vai ir varbūt jāskatās, es nezinu, uz kaut kādiem citiem risinājumiem? Man ir padomā viena lieta, bet es gribu priekš dot vārdu jums. Man liekas, ka šai sarunai vismaz šobrīd ir tāda neliela tendence virzīties tajā virzienā, ka galvenais, lai mums ir kaut kāds vairāk vai mazāk masveida latviešu kultūras un Latvijas filmu patēriņš, ka lai tas aizsniedz kaut kādas vairāk kaut kādas mērķa auditorijas. Mēs runājam tādos, ka tomēr runājam kaut kādā ziņā, tomēr runājam arī šobrīd vairāk tomēr arī par kvantitatīviem rādītājiem. Bet, ka vienmēr jāpiemina arī tas, ka ir būtiska tā dažādība un tas iedziens dažādība un arī iekļaujošs kino arī tajā, kādas ir šīs izteiksmes formas, kuras tiek atbalstītas, kādiem projektiem dot finansējumu, lai tās būtu arī tajā, kādas estētiskās stratēģijas režisori vēlas izmantot, un lai arī tur būtu šī dažādība, nevien tikai, lai to noskatītos visi Latvijas bērni vai visi Latvijas pusauģi, bet arī, lai tā Latvijas kino māksla arī lai šis films arī kā mākslas produkti uzrāda dažādību, jo mums jau šobrīd ir ļoti dažādi strādājošie režisori, ir ļoti plašs rokrakstu spektrs, sākot ar Signi Birkovu, tādā eksperimentālā spārnā, teiksim tā, un tad ejot savukārt uz vairāk šiem masveida produktiem, es domāju, ka arī turpmāk varētu veidot Zintars Dreibergs un ko. Tāpēc vienkārši šādā sarunā, lai mums nepazūd, lai nav tā, ka mēs nofokusējamies tikai uz vienu, jo kino tomēr ir mākslas un industrijas saaugums, un vienmēr ir jāspēj kaut kā līdzsvaroties starp šiem abiem poliem. Jā, es varu tikai pateikt, ka es arī gatavojoties šai sarunai, domāju, ka mēs vairāk runāsim tieši par saturu, kaut kādiem piemēriem, un tāpēc, ka divi šīs filmas, Tīzlenes un Emīlija Latvijas preses karalē tika nosaukt kā labie piemēri, un tad es domāju, labie piemēri, tas, protams, tur ir tā kā, forši ir tas, ka ir dažādi sieviešu tēli un sievietes ir parādītas daudzveidīgas un, teiksim, kā tā viņa attieksme veidojas dažādās dzīves jomās, bet tas, es negatavojos stāstīt par kā risināt vai struktūrāls problēmas, jo es nezinu, kā to es nevaru kaut kā tādu sniegt tādu atbildi, bet tieši domājot par tām filmām, es iepriekš dzirdēju, ka es nezinu, vai Elīna Marta to tā bija domājis, ka šobrīd kā ir mazāk vardarbības skolās. Man šķiet, ka ka mēs Latvijā vismaz esam mobbinga skolās pirmajā vietā, vai ne?
šeit Eiropā. Un tas, ka vardarbība ir problēma Latvijā, kaut vardarbīga komunikācija vai izturēšanās ar citiem ir problēma, es domāju, tā vēl joprojām ir problēma. Un kino, ja mēs domājam vispār par veidiem, kā kino tieši saturiski, tiksim, veidot tā, lai kaut kā arī skatoties gan pusauģi, gan visi cilvēki kopā, teiksim, arī varbūt kaut ko mācītos, tad es domāju, mums vairāk būtu jādomā par kaut kā, teiksim, atbalstoša vecāka lomas iekļaušanu, tāds, kurš prasa tam bērnam, kas viņam ir nepieciešams un teiksim, respektē viņa vēlmes un vajadzības vairāk, un arī tās parādīt to ņirgāšanos vai kaut kā problematizēt viņu pašā filmā iekšā un arī attēlojot vēsturiskā realitāti. Es pilnībā saprotu, ka mērķis var būt parādīt, ka tajā laikā bija diezgan traki, tur nezinu, vai būt sievietei, vai būt, teiksim, bērnam skolā, bet arī tas vienmēr jau tiek izdarīts kaut kādas izvēles, kā parādīt to vēsturi, jo mēs pilnībā nezinām, kā tas bija. Un tad, es arī arī, teiksim, Emīlijā es varu redzēt, teiksim, tādu sieviešu solidaritātes aspekts, un tajā pašā laikā var redzēt arī, protams, ir atšķirīgi spēles noteikumi, bet var redzēt arī to, kā, ir tā domāšana, ka var jau citam pārkāpt pāri, lai, teiksim, saglabātu sev to labumu un tādā veidā, teiksim, nostiprināt kaut kādas nevienlīdzīgas pozīcijas, bet tas tā, es vienkārši pakomentējot varbūt arī no tās otras puses, ka mums, es domāju, ka vienkārši par to vardarbīgo komunikāciju, ka tā ir kaut kāda lieta, kuru var kaut kā veidot, tas ir jau bišķiņ cits temats no tās dažādības, par kur mēs sākām runāt. Jā, varam paturpināt par pašām filmām, protams. Piemēram, ja mēs runājam par kaut kādiem stereotipiem vai mēģinot drusku savādāk attēlot sievietes ekrānā, man liekas, ka tieši forma, kādā tas tiek darīts, gan Tizlinēs, gan Emīlijā ietekmēja. Forma un saturs tā kā ietekmē viens otru. Man likās Emīlijā, piemēram, tas, ka bija vairāk laika redzēt Emīliju ekrānā, manuprāt, lika viņai tā kā, piešķīra viņai vairākas. Mēs viņu redzējām daudzpusīgāku. Ines varbūt var pastāstīt par to, kā tapa viņa. Tu drusku runāji par scenāriju, bet, teiksim, labi vēstures faktus, tos, kas ir fonā, tos ir vieglāk noskaidrot. Bet kā jūs pietuvinājaties pašai Emīlijai un kā jūs izvilkāt garumā viņas to personības attīstību? Jā, paldies. Es iepriekš runājot par scenāristiem nepiedodami aizmirst nosaukt Tabitu Rudzāti, kas ir 4. scenāriste, kas strādāja pie scenārija veidošanas Emīlijai. Tātad, kad mēs uzsākām veidot Emīlijas stāstu, tā sākotnējā iecerē bija parādīt Emīliju kā daudzšķautņainu personību, kā respektīvi gan no dažādām pusēm, gan viņas izvēles un metodas, kā panākt savu, kā veidot attiecības ar darbu kolēģiem, ar padotajiem, kā nostiprināt arī savas līderes pozīcijas, kas nevienmēr varbūt bija komplementāras viņai. Un katrā no sērijām mēs izvēlējāmies apskatīt kādu vienu notikumu, kas mūsuprāt bija kā tāds pagrieziena punkts Emīlijas dzīves stāstā. Un gan tā bija viņas ģimenes situācija un izvēle adoptēt savas māsas bērnu, dēlu, kurš kļuva vēlāk par Emīlijas mantinieku, gan viņas pozīcija kā
īpašnieces, laikraksta īpašnieces nostiprināšanu un attiecības arī ar varu, ar Kārli Ulmanu tajā laikā. Daudz dažādas šādi stāsti, kas Emīliju kā varoni parāda ne tikai pozitīvā gaismā, bet kā reālu personu. Un es domāju, ka tas ir tas pats galvenais, par ko mēs arī šeit runājam. Tās ir tās izvēles, kas tad attiecīgi sniedz iespēju skatītājiem identificēt, simpatizēt ar to varoni, kas ir atveidots kino. Bet es gribēju papildināt vēl iepriekš minēto par izglītības jautājumu. Manuprāt, ir svarīgi apskatīt un runāt arī par to, kāds ir izglītības process Latvijā un cik iekļaujoša ir, cik iekļaujoši ir izglītības process un kā tiek veicināta sieviešu pārstāvniecība un profesionālā izaugsme. Un es domāju, ka šis jautājums arī ir pietiekami būtisks, lai tajā ir kaut kāda kontinuitāte. Mārta, jā, tad mēs arī varam apskatīties, kā tu veidoji tik daudzpusīgus tēlus Izlenēs. Jā, vai tu vari parunāt par Sarmītu un par viņas draudzenēm, un kur tev likās svarīgi likt uzsvaru? Kaut kāda iedvesma nāca tiešām no savām kaut kādām atmiņām, bet tas teiksim tā, tur reālie prototipi ātri vien pārvērtās par kaut ko citu, protams, scenārija rakstīšanas posmā, bet tas, kas man arī šķita svarīgi, ir tas, kad kaut kad sanāk, tas bija, manuprāt, Trumpa vēl priekšvēlēšana kampaņas laikā, kad popularitāti ieguva šis termins nasty women, kad tas ir ok būt a nasty woman. Un savā ziņā Sarmīta viņa nav tā kā pats labākais tēls. Viņa izdara ļoti daudz dažādas sliktas izvēles, un viņa varbūt arī ļoti tāda nejauka savā ziņā, bet ir ļoti svarīgi, manuprāt, tieši tas arī, ko jau Ines minēja, šī daudzveidība, jo tas bieži vien tiek pārprasts, sevišķi runājot kaut kādā feminismu naratīvā, kad līdz ko tā kā runa ir par kaut ko, kas ir saistīts ar sievietēm, sieviešu tiesībām, tas nozīmē to, ka mēs parādam sievietes tikai kā pilnīgi ideālas, ka viņas ir labākās, ka viņas, kā bieži viens ir citu, kas ir ļoti smieklīgi vīriešu veidotās supervaroņu filmās, šīs sievietes ir pilnīgi pārcilvēciskas, un viņām nav vispār, kad tu nevar identificēties ar viņām, jo ir skaidrs, ka viņas ir uztaisītas par kaut ko, kas vīrietis producents vai scenārists un režisors ir izdomājuši, ka tas tām sievietēm patiks. Un tas ir tāds, īsti nē, tas ir pilnīgi nerealistiski. Un tāpēc šī daudzveidība ir nepieciešama, jo tas veido kaut kādu ticamību. Nevar taisīt ideālās sievietes visu laiku, kas rīkojas labi un lieliski. Tāpat tās kā tāds... Jā? Nē, man tieši uzrunāja tavā filmā tas, ka viņas ir tīzlas, viņas ir neērtas un neperfektas un tiecās uz kaut ko, strādā ar sevi, un tas, man liekas, ir ļoti atpazīstami. Un es pirms diskusijas sākuma aizsūtīju visiem jautājumu par to, ar ko mēs identificējamies. Īsumā vispār kultūrā, bet varbūt tieši kino vai seriālos, ja kādam ir kāds piemērs. Un tam nav jābūt tieši par dzimumu, tur kāda tur sieviete, ar ko identificējas, bet vispār kaut kādu šķautni no savas personības, ja nāk kas prātā. Ja ne, tad varam paturpināt sarunu citā virzienā, bet man ļoti interesanti dzirdēt. Mēs jau mazliet par to sākām apspriest, pirms sākās šī diskusija, kad īstenībā nevarēja, nekas neienāca prātā, jo man liekas, ka tur jau ir vienkārši tas dziļākais jautājums par to, kāpēc mēs skatāmies kino un mēs gribam dabūt šo empātiju un tādu līdzpārdzīvojumu varonim, bet tur ir divi jautājumi, kam tu gribi līdzināties, bet kas tu patiesībā esi. Ka tu vari identificēties ar to un to varoni, bet tu saproti to, ka tu tāds neesi. Tu identificējies, tāpēc, ka tas ir kaut kas tas, kas tu gribētu būt. Tur, veiksmīgs, bagāts, skaists, tur varonis, bet tu saproti, ka savā dzīvē tu nekad neko no tā neizdarīsi. Un tad ir tie neērtie brīži, ka tu vari identificēties, tāpēc, ka tu saproti, ka tas kaut kas tev tuvāks. Un, man tā kā...
Nezinu, vai tas ir ļoti glaimojoši, ticamāk, nē. Man kaut kāds pēdējais tāds identificēšanās seriāls bija seriāls ar jauko nosaukumu Crazy Ex-Girlfriend, kas runā par diezgan tādām smieklīgā veidā par mentālām problēmām un sevis pieņemšanu, nepieņemšanu. Man likās, ka tas ir tāds, arī sievietes veidots, rakstīts seriāls, kurš ir, manuprāt, ļoti, ļoti nozīmīgs vispār, tā kā, lai noņemtu kaut kādu stigmu no tā, kādai ir jābūt sievietei un ko nozīmē veidot romantiskas attiecības. Tā kā tas būtu mans piemērs, beidz savu monologu. Jo mans atkal, ja es varu pati personīgi iespiesties, mans piemērs ir par tā ir lietuviešu filma, kas saucas Dzimtene, laikam Motherland angliski, Tomas Vengris, iznāca pirms pāris gadiem. Jo es neesmu Latvijā dzimusi augusi, un man filma ir par par puisi, kurš atgriežas pirmo reizi ir Lietuvā 90. gados, tīņu gados, un es esmu apmēram tā paša gadgājuma. Tā bija pirmā reize, kad es redzu, kā parāda arī ārzemē dzīvojošus baltiešus un kā viņi sastopas ar šo kultūru. Un tur nebija nekas tāds dišs, tas bija pāris sekundēs, bija cauri tas skats, un nebija tā, ka es ar visu filmu identificējos, bet pāris skatos vienkārši tas man lika justies saredzētai un piederīgai īstenībā arī Baltijas kultūrai. Tā kā, mēs trimas latvieši arī esam kaut kā daļa no šīs kultūras. Un, protams, ka piederība un nacionālo vērtību stiprināšana, tas arī ir kultūra politikas. Tā kā, nevis tikai, protams, arī par vēsturi runājot, bet ne jau tikai tur par sievietēm un kā mēs identificējamies. Protams, ka ir svarīgi identificēties ar sabiedrību, kurā mēs dzīvojam, un ka izskan ļoti bieži arī, ka Latvija ir aizgāja pa citu. Bet es nezinu, vai kādiem no jums ir pārdomas par šo piederības sajūtu un atpazīšanu sevi kaut kādos neperfektos tēlos un kā to varētu veidot un veicināt. Ja drīkst. Jā, protams. Jo protams, ka mēs liekas arī jau runājām kaut kā aizkadrā arī. Tas jau atkarīgs arī no tā, kādā dzīves posmā tu pats esi un ar ko tu tad vari identificēties vai nevari. Un kaut kā, man, piemēram, studējot kino pētniecību, kino zinātni, gan ne bakalaura, ne maģistratūras laikā tas nelikās svarīgi īpaši šis aspekts, jo galu galā arī ar veselu rindu, vismaz to klasisko kino darbu, kurus māca skolā, augstskolā, tomēr sievietēm bieži vien ir visnotaļ grūti identificēties, bet jāatzīstās, ka mans stāsts par to, kad es patiešām sevi atpazinu uz ekrāna bija tad, kad es biju bijis veselu gadu mājās vien pat ar 2 maziem bērniem, un atsāku atkal braukt pa kinofestivāliem. Tajā laikā bija 2 grūzīnu filmas, kuras rādīja daudzos pasaules kinofestivālos, 2 ļoti labas grūzīnu filmas. Un viena bija tāda, ka tur šī filmas centrā ir māte, un viņa ir liela ģimene, viņi dzīvo vienā dzīvoklī, tur omīte un entajie bērni, un visi vēl ar saviem draugiem, visu laiku dzied tās grūzīnu dziesmas, ļoti brīnišķīgi atmosfēriski skaisti, bet viņai tas viss ir tik ļoti jau noriebies, ka viņai par viņiem visiem tā jārūpējas, ka viņa vienā brīdī pasaka, ka viņa turpinās par viņiem rūpēties, un viņa ģimenes daļa, bet viņa noīrē sev atsevišķu dzīvokli. Un otra filma bija par to, arī par sievieti, kur viņas ģimene viņa ir jau novedusi tik tā, ka viņa vienā brīdī uzraksta šausmu romānu, kur visi tie prototipi ir viņas ģimenes locekļi. Un tad filmas vienā no šīm kulminācijas ainām viņa lasa šo romānu savai ģimenei priekšā pie vakariņu galda. Tas bija tas, ar ko es ļoti labi varēju identificēties. Jā. Starplaikā mums ir arī ienācis jautājums no skatītājiem par kvotām. Man liekas, kas ir ļoti bieži izdzirdēts tipa risinājums sieviešu pārstāvniecībai kino. Un vienkārši jautājums ir par to, kā sarunas dalībnieki, sevišķi varbūt Marta un Ines, jūtās par kvotām. Un vai tas būtu veids, kā risināt šo problēmu. Un arī no Uldes tad gribējuši dzirdēt, vai ir izskanējusi vispār tāda ideja, ka to varētu ieviest. Un tad man papildus jautājums būs pēc tam. Bet jā, pa priekšu varbūt Marta un Inese. Es varu sākt. Manuprāt, runājot par kvotām, manuprāt, kino pamatā
ir izcils stāsts un spēcīgi talanti, kuriem piemīt tās prasmes izstāstīt stāstu. Un tāpēc dzimumu jautājumu izvirzīšana par izšķirošiem kritērijiem var ietvert kaut kādu zināmu risku. Un tā filmas stāsta kvalitāte, manuprāt, tai būtu jābūt galvenajai. Un nesen arī runājot Eiropas sieviešu audiovizuālā tīkla ietvaros, vadītājs sacīja, ka, protams, svarīgi būtu tomēr atcerēties, ka šī spēcīgo talantu jautājums un tātad, kā es minēju, projektu kvalitātes jautājums, tam ir jābūt izšķirošajiem. Bet atgriežoties pie tā, ko Elīna minēja, manuprāt, ir tās saucamās mīkstās kvotas, kas, piemēram, Itālijas vai Īrijas fonds, es neatminos tagad precīzi gadījumā, tiek piešķirts sieviešu veidotiem projektiem, tiek piešķirts papildus finansējums kā tāda papildus bonus sistēmas ietvaros. Tā kā tas arī kaut kādā mērā, kaut kādu laiku varētu būt kā risinājums. Es teiktu to, ka ņemot no kaut kādas savas pieredzes, nav tā, ka tevi jau tā šī sfērā sagaida ar atvērtām rokām, un ja tu vēl esi tur iekļuvis pateicoties kvotām, tad tā varētu būt drausmīga sajūta. Es teikšu, kā ir, vienkārši tā tīri cilvēciski runājot, jo es nedomāju, ka kaut viena sieviete grib kaut kur iekļūt un sasniegt kaut ko tikai tāpēc, ka tas tiek uzspiests. Tādā ziņā, manuprāt, sevišķi, diemžēl Latvijas sabiedrība ir tāda, kāda viņa ir, un tā pretreakcija un tas naidīgums varētu būt, teiksim, tāds varētu apēnot jebko labo, ko varētu sniegt šīs kvotas, un tas jau arī, ko Ines minēja, ka primārais jau ir stāsts, bet tur ir ļoti daudz dažādu aspektu, jo, piemēram, jau pēc šī gada kinocentra konkursu rezultātiem jau izskanēja tas, ka tas jau tikai politkorektuma dēļ ir tām sievietēm sadots tā nauda. Bet es skatījos, piemēram, visas šīs prezentācijas, bet tur arī labākie stāsti uzvarēja, bet tāpatās pat tā notiek, vienmēr būs kāds, kas teiks, ka tu to dabūji tikai tāpēc, tāpēc, ka viņi gribēja būt pieklājīgi un dot tev iespēju. Un tas ir tādā ziņā, es teiktu, ka kvotas ir vēl riskantāk, jo tad tas uzsprāgs vēl lielākā problēmā, manuprāt. Un man liekas, ka tas nerisina to pašu problēmu. Man liekas, ka vēl lielāka problēma ir, piemēram, viss, manuprāt, tehniskais personāls, cik mums sievietes filmē, cik mums sievietes operators. Man, piemēram, viena no manām filmas jaunietēm pilnīgā naivumā pavaicāja, vai sievietes var mācīties par operatoriem. Un man viņai bija jāsaka jā, un viņa vienkārši nebija redzējusi nevienu operatoru, atskaitot vienu operatoru asistentēm. Un tad tas ir, man liekas, vēl lielāka problēma, ka ka šobrīd, piemēram, Kultūras akadēmijā, filmskolā mācās vairākas meitenes par operatoriem. Un cerams, ka tas mainīsies, jo cik mums ir gaismu mākslinieces, ka ir kāda, es, piemēram, personīgi nezinu. Tad tas ir, man liekas, vēl lielāks, teiksim, tā issue, kad tas jau automātiski tiek sadalīts nejauši, kad jūs ejat tur, viņi iet tur. Tā kā es neesmu par kvotām. Uldi, es gribēju dzirdēt arī tavu viedokli par kvotām, vai ir izskanējis vispār šī ideja, vai tā ir tapus pārunāta. Un papildus jautājums tad ir, vai tev pašam ir kādi starptautiski piemēri, kas būtu tā kā pozitīvie piemēri un piemēri, no kuriem izvairīties, veidojot kultūra politiku? Kultūra politika vispār ir ļoti plašs jēdziens. Droši vien, ja par kultūra politiku specifiski filmu nozarē, tad tur noteikti būtu drīzāk jāuzaicina Dita Rietumos, kur mēs vienmēr paļaujamies ar padomu, tad, kad mēs prasām, kā mums labāk dizainēt
kultūra politika tieši filmu nozarē, bet attiecībā uz kvotām nē, ministrijā iekšienē un arī, cik es zinu, ar nozari mums šādas diskusijas līdz šim nav bijušas, līdz ar to es ministrijas viedokli šajā gadījumā pilnīgi noteikti nevaru pārstāvēt. Es varu tikai pārstāvēt savu personīgo viedokli, ka manuprāt, kvotas tiešām ir tās ļoti raupišs instruments, kas var nesasniegt vēlamos rezultātus jau iepriekš minēto runātāju arī iemeslu dēļ. Un vispār jau Latvijas kultūra politikā vairāk vai mazāk veiksmīgi, bet, manuprāt, vienmēr ir valsts veidojusi pēc iespējas tomēr tādu, rokas attālumu vai tādu kultūra politiku, kas neietekmē tieši saturu. Jo nepavēlti tomēr galvenais papildus, protams, specifiski filmu nozarei domātais kultūras centra finansējums, galvenais finansēšanas mehānisms ir valsts kultūra kapitāla fonds, un tieši tāpēc viņš ir no kultūras ministrijas neatkarīgs, lai kādam politiķim neienāktu prātā sākt pasūtīt kultūras saturu. Un mēs atceramies, cik nozare tomēr ļoti sāpīgi reaģēja nesenā pagātnē uz tiem gadījumiem, kad politiķiem izdevās pateikt, ka tagad mums vajag vēsturiskas filmas par karu, piemēram. Un ar šādā veidā atverot iespējas valstī pateikt, veidot ļoti atklātu šo te pasūtījumu, atkarībā no tā politiskā spēka, kurš tajā brīdī ir pie kultūras ministrijas vadības, mēs tomēr radām riskus, kad kaut kādām vēlēšanām un partijām mainoties, vienu gadu mēs kino nozarē pasūtīsim vēsturiskas filmas par karu, nākamgad pasūtīsim par LGBT, vēl pēc 3 gadiem par sieviešu tiesībām. Un tā kā, es nedomāju, ka tas rada tādu ļoti labu precedentu, tas rada kā reiz politiķiem drīzāk kārdinājumu pēc savas sapratnes veidot šo te valsts pasūtījumu, kurš jau tā, ka kino nozarē ierobežotā finansējuma apstākļos ir diezgan minimāls. Līdz ar to mūsu tā Maslow piramīda nosacīta veidojot kultūra politiku ir tāda, ka pirmkārt mums ir svarīgi, lai Latvijā filmas vispār taptu. Otrkārt mums interesē, lai viņas pēc tam nonāktu arī līdz skatītājiem. Un savukārt par šo te tematisko tālāk jau kaut kādām prioritātēm mēs tomēr ļoti labprāt ļaujam lemt nozarei pašorganizēties. Un ja nozara pie mums nāk un saka, hei, bet mums tomēr vajag kaut kādu vēl, mums ir lielisks priekšlikums fokusēties, piemēram, uz dzimumu līdztiesību, gan filmu veidotāju pusē, gan satura pusē, tad mēs varam uzklausīt priekšlikumus, bet tā jau droši vien arī nav vienīgā tēma, kas iespējams būtu kaut kādā veidā horizontāli nozarei svarīga. Mēs zinām, ka tikpat svarīga šobrīd ir diskusija par klimata pārmaiņām. Varbūt jēgpilnāk, svarīgāk ir valstī, piemēram, investēt papildus līdzekļus tam, lai nodrošinātu, ka filmu uzņemšana ir klimata neitrāla. Tā kā, ierobežot finansējuma apstākļos vienmēr tās ir tāds smagas politiskas izšķiršanās, kur mēs gribam likt tos smagumu punktus tieši kādus rezultātus mēs vēlamies sasniegt. Labi, paldies. Mums ir atlicis ļoti maz laika, bet varbūt, Elīna, es arī lūkšu tev pakomentēt šīs kvotas, un ja tev ir kādi piemēri no citām valstīm, mēs labprāt uzklausītu. Tas brīnišķīgais piemērs par citām valstīm, protams, ir Zviedrija, ko vienmēr visi min kā valsti, kurā, ir šīs kvotas. Viņi paši nekad šo iedzienu nelieto, ka viņiem būtu kvotas, bet viņi bija uzstādījuši sev mērķi, ka viņiem 2020. gadā būs šī 50-50 atbalsta sadalījums kino nozarē. Un no viņiem šo domu ir principā pārņēma gan Britu filmu institūts, gan Euromārs, gan vēl citas Eiropas valstis, taču tagad arī, kad nāk šis deadlines, tad arī nāk arī pētnieku skatījums uz to, kādi tad ir bijuši šie gadi, lai sasniegtu šo rezultātu. Un tur ir jānorāda uz tas raksts, ko es lasīju tieši par šo pavisam nesen. Tur tika norādīts uz 2 lietām, kas ir ļoti svarīgi šajā kontekstā. Viena lieta ir tā, ka, lai šādu domu, vispār, bet tas jau ne tikai attiecībās kvotām, bet vispār uz šīm sieviešu nepieciešamību pārstāvniecību, lielāku sieviešu
pārstāvniecības nepieciešamību, ka Zviedrijā šo domu vispār bija iespējams ieviest, tāpēc, ka Zviedrija jau no 70. gadiem tātad ir ļoti stipra šī doma par dzimumu līdztiesību, jau no šī otrā viņa feminisma ietekmē, jau no 70. gadiem šī sabiedrība ir pieradusi pie šī narratīva. Un otra lieta, ka jau kopš 2014. gada Zviedrijas ārpolitikas viens no lielajiem balstiem ir tieši tas, ka viņi starptautiskajā vidē, tā sacīt, stāsta par Zviedriju kā valsti, kurā valda dzimumu līdztiesība. Bet tas ir tieši viņi veido šo feministisko ārpolitiku, tātad uzrādot to, kā Zviedrijas vērtību sistēmu, un tas savukārt atsaucās arī uz Zviedru ekonomiskajām interesēm. Un ka šajā gaisotnē šāda narratīva tad ir iespējama, bet savukārt, ja skatās uz tiem reāliem skaitļiem, kā tad Zviedriem iet ar tiem sieviešu atbalstītiem projektiem, ka arī tur ir ļoti liela šī fluktuācija, īpaši, ja runā par tādiem lielbudžeta projektiem, kas ir domāti lielām skatītāju masām, ka tur tāpat dominē vīrieši, tāpēc tas nav tā, ka to ir iespējams pat tik tādai valstī kā Zviedrijai tā kaut kā automatizēti sasniegt. Cits jautājums, ka es pati vienkārši esot ideālis, to kā tādu savu veidu ideālo modeli skatos un atbalstu par šādu tādu vairāk vai mazāk 50-50 modeli, uz kuru iet ļoti labi apzinoties to, ka tas tādā valstī kā Latvija noteikti tuvākajā laikā netiks ieviests, bet man liekas, ka ir vienkārši svarīgi par to domāt un to akcentēt. Un tas, ko pieminēja gan Marta, gan Inese par dažādu citu kino profesiju problemātiku attiecībā uz to, cik tur ir tā sieviešu pārstāvniecība, tas ir nākošais, par ko būtu jārunā, protams. Un man ļoti prieks, ka mēs šajā sarunā arī tik tālu tikām pie tam pieskarāmies. Jā, labi, paldies. Es mazliet nopaļošu, ka varbūt pozitīvais ir tas, ka mēs neesam vieni šajā problēmā un ka pat ja mazītiņām, tad paliek labāk un gaidam šīs nākamās filmas, kam tagad iedots finansējums. Noslēgumā došu vārdu Baltijas sieviešu mentoringa programmas vadītājai, kā ietvaros top šī diskusija. Gabriela Valčūnaite, viņa gan runās angliski, un es mēģināšu vēlāk pārtulkot un pateikt vēl pāris pēdējos vārdus. Tā kā Gabriela, please. Sorry, you don't have a sound? Sorry for that. Hello again. Thank you so much. And first of all, I heard you talking about Thomas Wenger's film, and I was like, how is that related to the issue? Unfortunately, I couldn't follow the discussion as it was in Latvian. Still, I'm not going to take the spotlight from the panelists, and on behalf of the Baltic Women in Film Mentorship Program and Lithuanian Shorts Agency and Women in Film and Television Lithuania, I'd like to say a huge thanks to all the panelists for being here and talking about this serious issue. And the mentorship program itself, it was initiated to empower women filmmakers as well as for raising awareness. And well, last but not least, I would like to say huge thanks to Riga Film Festival for organizing this powerful event and also for bringing us here. And yeah, thanks for listening and have a great night. Thank you, Gabrielle. And I also want to remind viewers, if anyone was trying to watch and doesn't understand Latvian, this will be available with English subtitles, I guess, in a few days or later this week. Tātad šīs diskusijas ieraksts būs arī pieejams pēc tam, ka mēs tagad beidzam, festivāla sociālo mediju akauntos un festivāla mājaslapā, un jā, kā es minēju, arī ar titriem. Un neaizmirstiet lūdzu, ka festivāls vēl, neskatoties uz lockdown, vēl turpinās līdz nedēļas beigām, kaut gan, protams, no mājām. Tā kā lūdzu turpiniet nākt uz filmām un uz diskusijām un piedalieties līdz nedēļas beigām. Tā, paldies no manis un paldies visiem diskusijas dalībniekiem par interesanto un iedvesmojošo sarunu. Un
jā, lai jums foršs pārējais vakars. Thank you.